Sarunu biedreni šodien būs Iga centra vadītāja Ieva Ērtmane. Gribu teikt, ka Ieva šogad saņēma no pašvaldības rokām tādu atzinības rakstu balvu par dalību gada notikumos 2012. Un īpaši tika atzīmēts pagājušā gada uzņēmēja dienas kā gada notikums. Un Ieva kā uzņēmējs, kas ļoti labi sadarbojas ar pašvaldību, un es saprotu, ka šogad sadarbība turpinās, un uzņēmēja dienas atkal būs. Nu, vaicāšu Ievai, kad būs, cikos būs, kas būs un kurš drīkst piedalīties? Šogad uzņēmēja dienas rīkojam atkal. Tas ir 16. Februāris, sestdiena. Šobrīd gribam īpaši aicināt vietējos uzņēmējus, zemniekus, lauksaimniekus, lielu mazu firmu, īpašniekus un vadītājus piedalīties mūsu uzņēmēja dienās, jo tā ir lieliska iespēja parādīt, pastāstīt par sevi, gan mūsu iedzīvotājiem, gan ciemiņiem, ko mēs gaidām no kaimiņu novadiem, kas šogad ir tā īpaši, no mēs gaidām tuvākus un tālākus ciemiņus un televīziju, tā ka tā ir laba iespēja sevi pareklamēt. 16. Februārī mēs gaidīsim ciemos pie sevis gan apmeklētājus, pircējus, gan arī uzņēmējus un dalībniekus. Pieteikšanās vai ir jau sākusies un kā notiek šī pieteikšanās? Jā, pieteikšanās ir sākusies. Sīkāka informācija ir saņemama aizkrauklis interneta mājaslapā. Ir pieteikuma anketas aizpildāmas un, ja interesē kaut kas sīkāk, droši var zvanīt uz norādītajiem kontakttelefoniem, visu izstāstīsim, parādīsim, kāda ir kārtība, gan lai pieteiktos, gan lai piedalītos mūsu izstādē. Un mēs pieteikumus gaidīsim līdz 11. Februārim. Tātad līdz 11. Februārim sasparojamies, un jebkurš var, es saprotu, ka mērķa auditorija ir diezgan plaša. Droši vien, ka analizējāt arī pagājušā gada uzņēmē dienu veiksmes, neveiksmes, kas bija labi, kas bija slikti. Ar ko tad šogad atšķirsies? Kas būs īpašāks šogad? Droši vien, kad ir kādi uzlabojumi vai jauninājumi, kā to nosaukt? Šogad mēs akcentu liksim uz jauniešiem, jo saprotam, ka jauniem uzņēmējiem vajag radīt vairāk drosmi, parādīt sevi, darboties. Mēs gribam viņiem palīdzēt. Viena šī iespēja ir tas, kad var nākt un piedalīties. Jauniešiem būs atsevišķi stends, kur viņi var sevi rādīt, pastāstīt, ja grib arī tirgoties ar to, ko rada. Tad jauniešiem mēs ieteiktu pieteikties un sīkāk informāciju var saņemt pie Agitas reises. Un otrs ir arī saistībā ar šiem jauniešiem ir šī semināru programma. Tātad dienas kārtībā tāpat kā pagājušajā gadā mums ir iekļauta semināru programma. Piebildīšu, ka semināri pilnīgi visiem ir bez maksas, jebkurš, kas grib, var nākt un klausīties. Un šī semināru programmas daļa mums ir tāda, sastāv no diviem lieliem blokiem. Ir pasakaini, pasniedzēji un semināri. Domāju, ka daudziem daudz ko izteiks tāds vārds kā Anita Rošāne un Vita Brakovska, pasniedzējas, kas ir populāras tieši biznesa uzsākšanai ar saviem padomiem, ar savu pieredzi. Un otra tā semināra programmas daļa mums ir diskusijas. Diskusiju daļā mēs esam aicinājuši tieši uzņēmējus, vietējos uzņēmējus stāstīt, atbildēt uz jautājumiem, kā viņiem ir izdevies izveidot veiksmīgu biznesu. Gan mazāki, gan lielāki biznesi ar interesantām idejām un jau pieredzi ar saviem plusiem, mīnusiem, kam ir izgājuši cauri, lai palīdzētu uzņēmējiem, jauniem uzņēmējiem un ne tikai jauniem gados, bet jauniem biznesā uzņēmējiem palīdzēt nepakulupt un veidot savu biznesu tā, lai tas ir attīstošs un veidojas pozitīvs. Pagājuši gadu pašvaldība pasniedz dažādas balvas uzņēmējiem, vai tas arī šogad būs, un vai būs arī konkurss par jaukāko stendu un noformējumu? Jā, pagājuši gadu iesākām jauku tradīciju uzņēmēja dienā apsveikt uzņēmējus. Šogad, lai paliek noslēpums nominācijas, kādās mēs gribam sveikt uzņēmējus, bet tās ir daudzas un ļoti interesantas. Tā, kad sveiksim gan uzņēmējus dažādās nominācijās, gan arī, protams, mēs kā pagājušajā gadā, un tas bija tā ļoti atraktīvi un skaisti, sveicām interesantāko stendu veidotājus, savdabīgākos, aktīvākos un atraktīvākos. Un arī šogad mēs sveiksim stendu veidotājus, tāpēc aicinam arī uzņēmējus un gada tirgus dalībniekus padomāt par saviem stendiem un kā piesaistīt publiku, jo tas tiks ņemts vērā pie apbalvošanas.
Nu, ļoti jauki. Tā izskatās, ka būs atkal brīnišķīgs un krāšņs pasākums, pārnovadu pasākums, jo es saprotu, ka tiek aicināti arī citu novadu, gan pašvaldības, gan amatnieki, gan jaunieši. Varbūt nedaudz noslēgumā parunāsim par dienas kārtību, cikos viss sāksies, beigsies un kas pa vidu notiks. Tātad uzņēmēji piesakās līdz 11. februārim. Izstādes iekārtošanās priekš uzņēmējiem, tā ir informācija, ir šai 16. Februārī no 7. Rītā. Apmeklētājs gaidīsim no pulkstens 9. Desmitos ir paredzēta svinīga atklāšana ar domas priekšsēdāju uzrunu un tātad uzņēmēju sveikšanu. Un tad jau visas dienas garumā ies virpulis ar dejām, dziesmām, interesantiem priekšnesumiem un pēc apmeklētāju lūguma atkal rādīsim filmu par aizkraukli, rādīsim arī jauno filmiņu par aizkraukli un gaidāmas dažādas interesantas izdarības visas dienas garumā. Paldies, Ieva, par atsaucību, lai pietiek spēka rīkot šīs uzņēmēja dienas, tātad 16. Februārī, aizkroklē atkal uzņēmēja dienas IGA centrā, bet šajā nedēļas nogalē varu jūs aicināt 1. Februārī pulkstens 19. Uz dziedošo ģimeņu koncertu. Biļetes ir iespējams iegādāties iepriekš kultūras nama kasē. Tāpat arī gribu atgādināt, ka 2. Februārī svinēsim sveču dienu. Sveču dienas pasākums pagasta kultūras namā pulkstens 18. Un tur jūs iepriecinās deju kolektīvs aizkrauklis un viņu viesi draugi no kaimiņu novadiem. Gaidām pasākumos un gatavojamies uzņēmējdienai. Mani sarunu biedri ir biedrības Ace Racing pārstāju Raivis Galviņš un Jānis Vendervots. Un šie divi uzņēmīgie jaukie varšie puiši ir sarīkojuši aizkrauklē kaut ko nebijuši. Jautāšu viņiem, kas bija šīs nebijušās sacensības aizkrauklē, kas notika šogad janvārī? Jā, nu, varbūt viņas patiešām nebija tā, ka nebija nebijušas, bet mēs atgriezām aizkrauklē autosportu, vismaz mēģinām to darīt un ar pāris cilvēku atbalstu, nē, bet nu, vairāk cilvēku atbalstu tas pamazām sāk tapt un doma mums labprātīgi ir iedalījusi zemi, kur to visu rīkot un tā kā pirmās sats. Kur šī zeme atrodas? Tas atrodas aiz Ziedu kooperatīva, pareizi būtu, jā, tā, Daugavas senlajā vecajā trasē, kura bija praktiski, laikam, padomju laikā, bet, jā, veidota padomju laikā, un viņi bija pamesta jau aizaugusi, un tā kā mēs kaut kādu daļu mēģinājām atjaunot viņu. Kā jums ienāca prātā? Nu, jūs gājāt pa mežu, ieraudzījāt, ka kādreiz kāds te ir braukājis ar mašīnām, vai jūs jau zinājat, ka tāda trasa aizkrauklē ir, bet ir tā kā jūs stāstat aizaugusi? Nu, mēs zinājām, ka tā trasa bija, bet sākās visu to, ka nu, sāku nodarboties ar motosportu un reāli nebija kur pašiem braukt. Tā kā paši gribējāt braukt un domājāt, kur to varētu darīt? Nu, un rezultātā nu, radās doma. Vēl pāris cilvēki ieteica, ka tajā vietā ir bijusi agrāka autotrase. Radās doma veidot tur tā kā savu trasi. Sākamā tā doma bija tikai veidot mototrasi. Pēc kaut kādiem 8 mēnešus cīņas un papīru būšanā pieslēdzās Raivis. Un tad izdomājam visu to kopā veidot arī tālāk. Un izdomājam, ka sākotnēji būs autotrase. Es zinu, ka tavs tēvs aizraujās arī ar braukšanu un runā par to, vai tev tas tā kā no ģimenes nāk tā vēlēšanās braukt ar močiem un mašīnām, vai tas ir neatkarīgi no tēta? Nē, man liekas, iedzimts asinīs visiem. Tā kā. Ja iedzimts, tomēr nāk no ģimenes. Nu jā, un tad jūs izveidojāt biedrību, Ace Racing, un cik cilvēki jūs esat biedrībā? Nu, pagaidām mēs esam 3 biedri, jā, Jānis un vēl viens mūsu biedris, jā, ieskaitot arī mani. Un protams, ka mēs ceram, ka mūsu skaits paliks vairāk tajā biedrībā un būs vairāk braucēji, kas gribēs braukt un piedalīties tajās sacensībās. Tikai par to arī tiek domāts. Tikai sacensībās un vispār tā sporta veida popularizēšanai aizkraukne kā tādā. Trietā ir diezgan sarežģīti un grūti pašiem to pacelt. Nu, šī gada laikā mēs esam izveidojuši trases pamatapli, nu, kas ir diezgan liels darbapilnīgs process bijis, bet nu... No kurienes jums līdzekļi trases ieviešana? Nu,
bija kaut kādi iekrājumi, protams. Gan privātie līdzekļi tikai? Būtībā tie privātie līdzekļi, tie mūsu līdzekļi. Un... Tas jums ir tāds hobijs, kas laikam neizmaksā lēti ko? Tas tiešām neizmaksā lēti un tiešām tas ir sākotnēji, tas ir mūsu pašu līdzekļi. Tā kā mums pagaidām ir tikai divi atbalstītāji, ties būtu Mika Sem un saimniecība Palejkalni. Viņi atbalsta jūs ar tieši ar naudas līdzekļi vai ar materiāliem? Neiet pat runa tieši, lai būtu tie naudas līdzekļi. Piemēram, kaut vai tā traktora tehnika vai buldozeri, jā. Viņi atbalsta ar to, ka viņi mums sniec, to bišķi tikai... Jāsalēj degvielu un jādarbojas. Tas ir ļoti labi. Un tad tīri fiziski viss brīvais laiks jums aizrit šobrīd Daugavas krastā, tur Ziedu rajonā, katru brīvu brīdi jūs tur kaut ko buldozerējat un daraties. Nu, katru brīdi īsti tā nav, bet nu, pārsvarā tas ir vasarā. Nu, vasarā ģimenēm laikam vairāk sanāk drusku ciest no mūsu hobijiem, bet nu, ziemā atkal... Bet drusku brīvāk ir. Nu, ziemā atkal plāno atkal nākošam gadam darbus. Nu, tādā veidā. Brīnišķīgi. Katrā ziņā katra sabiedriska organizācija, kas ir vērsta uz kādiem jaunām attīstības līnijām, mūsu nodaļa ļoti svarīga. Jautāšu par šīm te sacensībām, kuras notika tātad janvārī. Viņas bija tā kā jūsu rīkotās pirmās. Ja? Un pastāstiet to specifiku. Kādi autiņi tur piedalās, kādi cilvēki drīkstēja, kādas ir tās automobīļu klases, kā jūs pirms tam nedaudz pieskārāties? Jā, nu, praktiski ir tā, ka tā sacensību tas formāts ir tā, ka brauc uz laiku, jebkurš var pieteikties, kuram ir automobilis un kurš ir braucamā kārtībā, protams, ar kaut kā, jebkuras markas braucamā kārtībā, protams, lai nebūtu tā, ka tur pa ceļam veļās nos detaļas kaut kādas, jebkādas. Bet formāts ir tāds, ka vienkārši brauc uz laiku maksimāli, bez riska iespējām, protams, traumēt sevi vai kādu citu. Un mēģināt izbraukt maksimāli ātri. Tad tas ir uz laiku? Tā, jā, tas sākotnējais formāts ir parādīt to, ka cik tu vari parādīt citiem, cik tu labi brauc. Nevis tikai pa ielām to visu rādīt, bet arī tieši trasē. Vai trasē ir kādi šķēršļi vai trampolīni? Jā, trasē ir pietiekoši, jā, šķēršļi, trampolīni, ir vaļņi pa malām, kurus mēs arī pirmajās sacensībās redzējām, kur pāris mašīnas tika apskādētas, bet tas bija saprāta robežās. Protams, un katrs redzēja, cik viņš ļoti labi brauc tiešām. Jā, un uzvarēja šajā sacensībā. Uzvarēja mums Marks Bērziņš tāds aizmugures piezīmes klasē, jā. Otrajā vietā mums ierindojās mūsu atbalstītājs no Mika Sem, jā, kurš tika arī apmācīts tajā trasē braukt, tas būs Aleksejs Kreipāns. Un trešais bija mums, jā, Jānis Dzirkals no Koknesis tāds. Un priekšpiedziņās mums arī diezgan pārliecinoši mūsu vietējais braucējs, kas arī brauc Latvijas mēroga sacensībās, tas bija Edgars Kokarišs vinēja. Par pāriem braucējiem es tur īsti neatceros, bet tas tik pierāda to, ka mums aizkroklē ir ļoti daudz gribētāju, kas brauc. Jā, kopējais skaits bija 3-5 dalībnieki, mums bija uz pirmajām sacensībām pietiekuši. Jā. Jā, un mēs arī dāmu braucienu uztaisījām, tā kā dāmas arī varēja savu pierādīt. Jā, un kā redzējām, viena no dāmām veica aplī, laikam, ja nemaldos, ar trešo rezultātu starp kopējiem priekšpiediņas automobīļiem. Gribēju pajautāt, vai braukšana ziemā atšķirās no braukšanas vasarā, vai tur ir citi noteikumi, jo es saprotu, ka var braukt gan ziemā, gan vasarā šajā trasē. Kas notiek vasarā, vai tur speciāli jūs kaut kādus dubļus sataisat, vai kaut ko tur dažāda veida, tur tos pārbaudījumus, vai vienkārši kāds ceļš ir tanī brīdī, lietaina vasara vai sausa, pa tādu arī braucam. Nu, ir tā, ka jā, atšķirība braukšanā ir ļoti liela, jā, tā kā es pats arī braucu Latvijas mērogā, tādās līdzīgās sacensībās, braukšana ir ļoti atšķirīga. Mēs rīkojam ziemā, tāpēc, ka pirmā sacensība rīkojam ziemā, tāpēc, ka tie ātrumi nav tik lieli. Un ir mazāk iespēja, ka kāds tiks
savainots vai tā mašīna tiks apskādēta. Un tas sākotnēji tas formāts ir, lai cilvēks pierastu pie tās mašīnas, ko tā mašīna dara, jo vasarā tie ātrumi uzreiz momentāli dubultojas. Un tā kā, lai tas pat dubultojas, jā, tā kā, lai cilvēki saprot vienkārši, cik viņu spējās ir, tāpēc sākam ar to ziemas pasākumu. Tad tas bija pārbaudījums ne tikai jums un trasē, bet arī pašiem braucējiem tieši šeit, ja? Kā jūs vērtējat 35 dalībnieku, tas ir daudz, tas ir normāli? Tās dienas, kā ņemsim vairāk kārā, bija kaut kādi minus 22 grādi, un es domāju, ka tas ir diezgan labs rādītājs, un nerunāsim par cilvēku apmeklējumu, mēs, ka pāris simti cilvēki bija apmeklējumi. Arī skatītāji? Arī skatītāji tieši. Tad kā jājautā, kā tad paši vērtēt šīs pirmās sacensības, kāds te vērtējums, kāds rezumē? Nē, nu vērtējums ir pozitīvs, protams, daudz, kur pašiem jāmācās, daudz, kurus jāpilnveido. Organizācijā jāpilnveido kaut kas, jā, un Pats lielākais jau, kas priecēja, ka no skatītāju un dalībnieku puses bija atsaucības ļoti pozitīvas un ka gatavi nākošais braukt un arī paši piedalīties, kas šajās, piemēram, sacensībās skatījās no malas, arī ir gatavi nākošais piedalīties un tikai pozitīvās atsauksmes pagaidām. Kad būs nākošās sacensības, es varbūt arī varētu pieteikties. It kā bija plānots šajā nedēļā, bet diemžēl laika prognoze nav tā labākā un izdomājam pārcelt uz nākošo nedēļu. Respektīvi sanāk otrais datums, laikam, ja nekļūdos sestdien. 2. februāris ir šo sestdien? Nē. Tad būs pēc nedēļas. Tas sanāk kaut kāds jau 11. Jā, tas 7 plus 2, tas ir 9. laikam. 9. Jā, 9. Nu, brīnišķīgi. Nu, ko man gribētu vēl jums pajautāt? Kā jūs saredzat savas biedrības un trases un autosporta nākotnē aizkrauklē? Jautāšu katram atsevišķi, jo biedrība viena, bet katram cilvēkam savus sapnis, ko jūs lolojat ar šo visu projektu un kādi tie nākotnes redzējumi? Jā, nu tiešām, jā, nu pa lielam ir tā, ka varbūt mans tas skatījums ir vairāk uz autosportu, Jānim varbūt uz motosportu, tad mēs tālākajā nākotnē to trasi redzam, ka pamata aplis tomēr tam paliks tās auto sacensībām un atliek vēl vidējā daļa, kur pietiekami daudz vietas ir, un tad tā plānota tā kā mototrases izbūvē. Un redzam to tikai tādā ziņā, ka, nu, ja tiešām mums paliks tie atbalstītāji un paliks vēl vairāk to atbalstītāji arī finansiāli un kas no ar ko varēs atbalstīt, tad tiešām mēs redzam, ka, nu, stipri vai es neesmu noskaņots pesimistiski, ka mēs padosimies tagad dotajā brīdī un pie tā, ka jau tik daudz ir paveikts un tomēr savs darbs ir ieguldīts, es domāju, ka mums tikai jāstrādā uz priekšu un jāmeklē jauni atbalstītāji. Arī es domāju, ka tie atbalstītāji paši var pieteikties, jā, nav mums īsti problēmas mūsu kontaktus ar Jāni sameklēt, tā kā vienīgais, ko es varu, jā, Jānim. Jā, Jānim jautāsim arī par nākotnes plāniem. Es domāju, ka tie nākotnes plāni tur var mainīties katru dienu, jo Reiz runāja, ieteicās par mototrases izbūvi, tāpēc jaunām noteikumiem, ko izdevis ir Latvijas Moto Federācija. Par sacensību rīkošanu, nu, izskatās, ka, nu, varbūt šis sapnis netiks piepildīts, bet kā... Kas zin, jā, bet varbūt arī tad veidosim arī autotrases kaut kādu papildus aplī, ir iespējas daudz un dažādas. Jā, es... Protams, nu, tā par mototrasi tā doma, kā pamat bija doma tāda, ka, nu, Aizkraukles rajonā ir daudz arī bērnu, mazu bērnu, kas nodarbojas ar šiem sporta veidiem un kuri gribētu arī kaut kur trenēties, kaut kur braukt. Ja. Un tādajādi tā iespēja vasarā, ko viņi ir daudz izmanto un brauc un trenējās un ņemās jau tagad. Nu, ja sanāks, nu, tad nu, šo vasaru izveidēs kaut mazu, bet nu, priekš bērniem tieši tādu mototrasīti, kur viņiem braukt un trenēties. Bērni brauc ar kādiem transporta līdzekļiem, ar pieaugušu automašīnām vai ar kaut kādām mazām mašīnītēm?
pārsvarā mums bērni, kas mums brauc, tie brauca kvadracikliem. Kvadracikli. Jā, nu, cik es zinu, cik es māku, protams, cik es esot jau nodarbojies, tik mēs arī palīdzam, palīdzu pats un iesaku un nu, tādā veidā. Kā ar drošību jūsu trasē, kad rīkojat sacensības, jūs taču ievērojat kādus noteikumus, jums dežūrē mediķis vai policists, vai kā tas viss notiek, vai attiecīgie dienesti ir informēti, vai ir noteikumi, kā jārīko šādas sacensības? Jā, protams, ir tā, ka mēs saskaņojam tiešām ar domi, ar policiju, ka tas ir tomēr masu pasākums tiešām pagaidām tā nodrošināšana ar to drošību ir minimāla, tāpēc, ka mēs mēģinām to trasi sagatavot un izdarīt maksimāli droši, lai nu, nesanāk tiešām tā, ka kāds tiek gūst savainojums vai kaut kā tam līdzīgi. Un uz vasaras pusi, jā, tiešām mums, es domāju, ja mēs viss būs labi un mēs rīkosim tos pasākumus, noteikti tā drošība tiks palielināta un jā. Nē, bet savā ziņā viņi jau tagad ir tā kā, nu, ir savu veidu drošību, mums ir cilvēki, kas tajā pašā sacensību laikā palīdzēja un piedalījās un skatījās, lai nebūtu tur cilvēki neskraidīt pa to trases teritoriju. Tieši. Viņi tā kā brīvprātīgi, kā voluntieru darbs tas. Jā, tieši tā, nu, un, nu protams, tur izdala attiecīgu tur un ekipējumu, kā pareizāk nosaņu. Nu, aprīkojumu, jā. Aprīkojumu, jā, un tie cilvēki palīdz un nepalīdz jau mankārīgos nolūkos vai kā, bet vienkārši nu, palīdz un viss tieši tā. Nu, katrā ziņā es varu teikt, ka tas ir notikums Aizkrauklis novadā, un jums ir acīs dzirksteles, un šķiet, ka jūs esat paši kaislīgi braucēji, un cerēsim, ka būsiet tikpat kaislīgi arī, tā teikt, šīs sporta tradīcijas attīstītāji. Nu, noslēgumā mūsu sarunas vēl jautāšu, kāda tad ir jūsu kontakti, ja tiešām kāds vēlās ar jums sazināties, vai rakstīt e-pastu, vai zvanīt, kādus kontaktus jūs atklāsiet? Jā, droši nav nekādu noslēpumu e-mail adrese ir aceracing@inbox.lv. Kontaktālrunis, jā, ja tieši caur mani vai Jāni, mans būs 2839 6 382, un Jāņa būs 2633 9247. Jā, tā kā droši jebkādos jautājumus var zvanīt, un mēs būsim pretī nākoši. Cerams, ka mūsu atbalstītāji tikpat. Jā, nu paldies, kungi, par sarunu, lai jums veicās, un droši vien, kad ja rīkosiet vēl sacensības, tad varbūt tās mēs Aizkrauklis televīzijā aizbrauksim arī pie jums uz trasi, un kādu interviju uzreiz, tā teikt, karstu no notikuma plača. Paldies jums! Paldies.